Mūsu nākamā runātāja, kam mēs esam jau pieslēgušies, ir Sintija Deruma. Sintija ir banku augstskolā vada maģistra programmu, kas ir tieši veltīta kiberdrošībai. Tās nosaukums ir kiberdrošības pārvaldība. Un Sintija, es ceru, ir pieslēgusies. Sintija, vai mēs tevi dzirdam un redzam? Es kaut ko dzirdu. Labdien. Jā, sveiki, Sintija. Prieks tevi redzēt. Sveiki. Kāds ir noskaņojums digitālajā nedēļā? Kibernedrošs. Es ceru, ka ar savu prezentāciju tu visiem mums, kā saka, iviesīs kaut nedaudz lielāku drošības sajūtu. Jā, vārds tev. Paldies. Jā, tieši šodien gribu pievērst uzmanību tādai interesantai tēmai kā kibernedrošība. Nu, kas tas īsti ir? Un mēs ar to esam saskārušies. Katrs. Noteikti katrs un arī uzņēmuma kontekstā arī esam saskārušies. Tas ir tāds stāvoklis, ka tikko ir noticis nopietnas kiberuzbrukums, un mēs kā uzņēmums apzināmies, ka ar esošajiem spēkiem nespēsim uz to reaģēt, nespēsim atjaunoties pēc incidenta, nu nevaram tikt galā. Un vēl mēs saprotam, ka arī turpmāk, ar esošajiem risinājumiem un esošajiem resursiem nespēsim nodrošināt atbilstošu kibergatavības līmeni. Tas ir skumš stāvoklis, bet tas ir veselīgs stāvoklis, kas liek mums pieņemt nopietnus lēmumus un domāt, ko darīt tālāk. Digitālo ekosistēmu laikmetā, kādā mēs šobrīd dzīvojam, bieži saskaramies ar nepastāvību, nenoteiktību, neskaidrību. To vēl sarežģīja dažādie normatīvie regulējumi, atsevišķas drošības prasības un turbulences, kas nemitīgi mums intensīvi liek domāt, kā nodrošināt biznesa nepārtrautību pie esošās situācijas. Kā tērēt mazāk, bet saņemt vairāk? Un šī ekonomiskā asimetrija arī dominē, kā pieeja, kā risināt vispār kiberdrošības problēmas turpmāk. Arī darba tirgus mums rāda pēdējo 5 gadu laikā, ka tieši kiberdrošības profesionāļi ir ļoti pieprasīti. Pieprasījums pārsniedz piedāvājumu dēļ tā, ka šīs regulātora pārmaiņas, kuras iepriekš jau minēju, bet arī dēļ tā, ka šī tendence ir sarežģītos risinājumus risināt daudzās dimensijās, un kiberdrošība ir ļoti daudzdimensionāla tēma, kuras satiekas juridiskie, ētiskie, cilvēciskie faktori vienā tēmā. Šo te tēmu un pieprasījumu piedāvājumu ļoti aktualizē darba tirgu. Un tā 2 miljoni pasaulē neaizpildītu vakanšu, 350 tūkstoši Eiropā, un šī dinamika pieauga ar katru gadu par 7-8%, ja mēs to salīdzinām ar citām profesijām. Kādēļ ir grūtības atrast atbilstošus kiberdrošības profesionārus? Pēc personāla daļas aptāvu rezultātiem var secināt, ka 6 līdz 9 mēneši ir vajadzīgi, lai atrast atbilstošu kandidātu. Bet pēc tam vēl 24% no visiem atrastiem izrādās neatbilstošu zināšanu, kompetenci līmeni vai vienkārši nav sapratušas, kādu vakanci ir pieteikušies. Un vēl jāatzīmē, ka informācijas tehnoloģiju izglītība vai priekšzināšanas īstenībā nav noteicošais faktors, lai varētu startēt kiberdrošības karjerā. Ir daudz sekmīgu stāsti, un arī aptāvi rāda, ka katrs piektais jau esošais kiberdrošības profesionāls, kas sekmīgi darbojas savā jomā, ir nācis no kādas citas ar IT nesaistītu jomu vai izglītību iepriekš ieguvis. Un dominē militārā joma, finanses, auditori, juristi vai vadītāji ar plašu spektra izglītību. Vai arī jūsu uzņēmumā ir vērojama šī tendence un vai jūs izjūtat kiberdeficītu? Es esmu sagatavojusi mazu aptauju, kas laido aplikācijā. Lūdzu, sekojiet šai saitē, ievadiet kodu un pēc pāris slaidiem mēs atgriezīsimies pie jūsu aptāvu rezultātiem un salīdzināsim un padiskutēsim vēl par to īsumā. Nebrīnieties, ka izvēle ir diezgan maza,
ja pasaulē kiberdrošības profesionāļu profesiju nosaukumi ir vairāk par 50, tad es ieliku 10-15 raksturīgākos Latvijas darba tirgu. Ceru, ka pamanīsiet un sapratīsiet atšķirības un spēsiet identificēt tieši jūsu uzņēmumā esošo deficītu. Kāds deficīts ir pasaulē? Šobrīd augsti pieprasīti top trīniekā ir lietotņu drošības, mākoņu datošanas drošības speciālisti. Trīnieku noslēdz incidentu risinātāji izmeklētāji, arī šobrīd ļoti strauši pieaugums. Tāpat risku vadības atbilstības, datu aizsardzības, personu datu aizsardzības speciālisti un drošības testētāji, tāpat kā drošības auditori, noslēdz šo top desmitnieku. Strauji audzis pieprasījums arī pēc mobilo drošības speciālistu, bet savukārt samazinājies pēc identitātes pārvaldības un to uzņēmumu atbildes arī, kurus pateikuši, ka kiberdeficīts vispār nav. Kā var uzsākt karjeru kiberdrošībā? Kā var nokļūt šeit? Pētījumi rāda, ka daudz izvēlās atgriezties otro vai trešo reizi augstskolā un turpināt izglītību. Citi meklē atbilstošus profesionālus kursus, īsus, dārgus, ērtus. Citi rod risinājumu, kā kreatīvi iekļauties kādā tehnoloģiju projektā uzņēmumā, tādajādi papildināt savu izglītību, iegūt jaunu pieredzi. Un vēl mazākums tomēr nolēmj paši izklītoties. Tagad ir brīdis, ka gribētu redzēt aptaujas rezultātus. Dodiet man dažas sekundes nošārošu ekrānu, lai varētu parādīt arī jums, ko jūs domājat. Un 14 cilvēki ir nobalsojuši. Un mēs redzam, ka informācijas drošības vadītājs, drošības arhitekts, risku vadītājs, drošības auditors un kiberdrošības inženieris, tās ir jūsu izvēles top 5 niekā. Paldies par jūsu atbildēm. Aptāju netiek noslēgta, jūs varat turpināt balsot, ja kāds vēl nav paspējis. Un vēlāk tik un tā mēs publiskosim rezultātus. Tagad atgriežos pie savas prezentācijas. Kā mēs varam Latvijā mainīt savu profesiju un kādas ir iespējas Latvijā? Jau kopš 2015. gada Banku augstskolā ir iespēja apgūt informācijas drošības vadītāja profesiju. Tā ir profesionāla maģistra studiju programma, kura ir veidota pēc profesijas standarta ar tādu pašu nosaukumu informācijas drošības vadītājs. Profesijas standarts jau piedzīvojis otro versiju, un šogad darba grupa veiksmīgi to ir aktualizējusi un apstiprinājusi. Tādējādi jaunā atkal aktualizētā profesija, informācijas drošības vadītājs, tiks ievietota profesiju kartē. Bet, lai šī programma būtu eksportspējīga, mēs esam padomājuši arī par starptautiskām prasībām, un tāpēc šajā programmā papildus vēl ir integrēts starptautiskais sertifikāts CISM, kas ir informācijas drošības vadītājs. Un 2 gadu laikā, pilna laika studijās, studentiem ir iespēja pilnveidot teorētiskās zināšanas, pārbaudīt tās, apgūstot mācību praksi, garantētajos uzņēmumos, mūsu sadarbības partneru uzņēmumos, kas ir uzdrīkstējušies nodrošināt iespēju studentiem pamēģināt, kas ir uzdrīkstējušies pielaist studentus ierobežotas pieejamības informācijai, lai iegūt svaigāku skatījumu uz esošo situāciju, un daudzos gadījumos studenti ir spējuši piedāvāt priekšlikumus, kā pilnveidot, piemēram, drošības apmācību procesu vai izvēlēties citu risku vadības metodoloģiju, nu un tam līdzīgi. Mūsu studenti ir ļoti aktīvi, un tā kā mēs jau darbojamies vairāk kā 5 gadus, mums ir labi rezultāti arī starptautiskā līmenī. Studenti aktīvi piedalās Erasmus programmā Fulbraitā,
un ir pat vinnējuši daudzas naudas balvas kiberhakatonos un biznesa hakatonos. Mēs par to esam lepni, jo mūsu absolventi jau strādā risku vadības, krīžu vadības, incidentu vadības komandās un sekmīgi rāda, ka ik katrs cilvēks var mainīt savu karjeru un divu intensīvu gadu laikā iegūt jaunu profesiju. Ja jums būs vēlāk kādi jautājumi un jūs gribēsiet sazināties ar mani personīgi, rakstiet man, zvaniet man, tāpat arī esmu LinkedInā, bet papildus informācija mājaslapā ir diezgan plaša un ik mēnesi rīkojam atvērtās durvdienas, kur izdiskutējam aktuālos jautājumus. Tāpēc, ka studenti parasti mums ir priedumā ar jau otro un trešo maģistra grādu. Studenti ir no dažādām jomām – arhitekti, farmācija, juristi, izmeklētāji, kur vēlas mainīt kaut ko vai papildināt zināšanas šajā jomā, lai veiksmīgāk varētu veikt savus darbu pienākumus esošajā darba vietā. Tas šodien man viss par kibernedrošību. Vārdu sakot, īsā atbilde ir, kā risināt kibernedrošību, atrast kompetentus speciālistus, bet vienlīdz tas ir viegls un grūts uzdevums, bet ļoti izaicinošs. Ja šobrīd ir kādi jautājumi čatā, varbūt moderators var uzdot viņus un tad mēģināšu atbildēt. Jā, Sintija, liels paldies par prezentāciju, tiešām ļoti vērtīgi. Vai tu varētu nošērot vēlreiz to ekrānu, kur mums bija tie aptaujas dati no Slido, kur tad mēs varētu apskatīties kopā, un man ir tieši viens jautājums par šo aptauju un par tās rezultātiem faktiski. Ja mēs tā skatāmies, jūs rādījāt to situāciju, kāda viņa ir pasaulē, un mēs noliekam tagad šo nelielo aptauju, cik tur bija 14 cilvēki, kas 15 ir piedalījušies tagad. Kas ir tas, ko no šī var secināt? Tātad tur pietrūkst informācijas drošības vadītājs, tātad vadošās pozīcijas. Arhitekts arī ir vadošā pozīcija, risku vadītājs. Jā, tātad tās kaut kāds top 3. Jā, es redzu, ka pieaugst augsta ranga speciālisti, kuri spēj ne tikai tehniski iedzīvināt kādu tehnoloģiju un sekot viņai līdzi, bet kuri spēj sadarbību organizēt pārmaiņas, īstenot projektus, un tāpēc tiešām es redzu, ka šie vadošie speciālisti ir top trīniekā. Jā. Bet otra tendence, ko es pamanu, un kas nav atšķirīgi no pasaules tendencēm, ir šī te pārbaudes joma, auditi, testi, risku vadība, tā kā mēs jau esam tik tālu nobrieduši arī Latvijas uzņēmumu vidē, ka no detektīvās drošības esam jau spēruši soli proaktīvajā drošībā, tas nozīmē, mēs jau pirms tam plānojam un domājam par riskiem, un arī par to liecina šis te aptaujas trīnieks un četrinieks. Jā, man pirms pāris gadiem bija tā iespēja paviesoties Somijas kiberdrošības centrā, kas bija tāds ļoti slepens objekts, un tur tā caur 10 parolēm mūs toreiz ielaida. Un tur tas, ko es redzēju un sapratu, ir, ka liela daļa uzņēmumu izmanto kiberdrošības šos pakalpojumus kā ārpakalpojumus, kur šis centrs faktiski nodrošina viņiem visjaudīgākās un tur vislabākās sistēmas, visaugstākā līmeņa speciālistus. Vai jūs redzat, ka kaut kāda tāda tendence var notikt arī Latvijā, ka nevis katram uzņēmumam ir savs kaut kāds eksperts, bet tad tas ir kaut kāda augsta līmeņa ārpakalpojums? Es varētu izskaidrot to, kā uzticības pārnešanu. Ja mēs pietiekami varam uzticēties tam ārpakalpojumam, mēs spējam viņu pārbaudīt, mēs spējam viņu auditēt, monitorēt nemitīgi, un mums ir šī uzticības sajūta, un mēs viņu ar vienu apliecinam, tad notika šī pārēja arī kiberdrošības daļās procesos uz ārpakalpojumu. Bet tur ir vajadzīgi kompetenti speciālisti. Jā. Visu mēs varam ārpakalpojumā dot, bet atbildība, protams, paliek uzņēmuma pusē. Jā, viņiem pat tur bija tāda kiberdrošības eksperta armija, kas bija gatava, kas bija gatava visādās situācijās iesaistīties un operatīvi visu kaut ko risināt. Tā kā tiešām skatīsimies, kā tas Latvijā notiek. Sintija, liels paldies, ka pieslēdzies un arī novēlu, ja, kā saka, jauku drošības dienas
un digitālās nedēļas noskaņu. Paldies! Atā! Atā!